Pēc 4. Kaujas atbalsta bataljona zemessargiem notiek apmācība nokļūstot ūdeņu šķērslī ziemas apstākļos. Zemessargam nokļūstot augstā ūdenī jāspēj nomierināties, kā arī nomierināt elpošanu un atbildēt uz dažādiem instruktoru jautājumiem, līdz ar to instruktors atļauj izkāpt no ūdens. Dienu sākām ar forsēto maršu, nokļūstot līdz šai nodarbību vietai. Attālums bija ap 7 km.